Vai zini, ko nozīmē tuc tuc? Tad tieši ko googlē. Tur nekā interesanta. Arī Google Maps rāda tikai pāris punktus. Google Pictures rāda cepumus, bērnu apģērbu, atpienības firmu un Indijas takšus tuk-tuk. Taču mūsu izpratnē tas ir tuc-tuc TV. Tāpēc jau tagad subskribē mūsu YouTube. Seko jaunajiem Twitterī un iesaki mūsu draugos. Kāpēc? Jo mēs esam jautri, interesanti, forši un smieklīgi. Ieinteresējām, tad apsoli, ka paskatīsiet mūs. Jau 19. aprīlī pirmais raidījums Tavs tuc tuc TV.